Labrīt, labvakar, labdienas. Ir ārā tik karsts, ka es nezinu, kas pa gang, laiku gang, vispār. What's up? Jā, mēs ejam baigajā pastaigā pēc piena pumpja. Jo, lai arī cik es būtu bijusi pret līdz šim piena pumpjiem un vispār kodām piena bankām un vēl visādiem prikoliem saistīti ar mazaļu barošanu, ir laikam pienācis brīdis, ka man būs jāizmanto, lai mēs ar Gusto varētu ēdēt kaut kur divi tā. Nav bijis viegli šie trīs mēneši, mums gan arī vispār vienam otram neatliek laiks. Un yeah. Mums ir sajūta, ka mums beidzot vajadzētu mēģināt kaut ko padarīt divi tā, un vienīgais laikam veids, kā mēs to varam izdarīt, ir nopērkot pienu pumpi. Un yeah. kādam uzticēt, sakarība, lai mēs aiziet, mēs esam uz kīno, by the way. Lai mēs aiziet uz kīno, mums ir jānopērk pienu pumpi. Jā, es tikai rēcīgi. Nu jā, bet ar to jau viss nebeigsies. Būs jau diezgan interesanti ar visu to, kā es to pienu varēšu dabūt, jo tas nesat nemaz tik viegli, ka tu pieliec un sāc pumpēt. Vai savādāk jau būtu garlaicīgi, droši. Nu jā, un es nezinu, kas mums vēl padomā tagad šajā pastaigā ir. Es zinu, pastaigā netika ļoti daudz, bet tev šodien vēlreiz treniņš kā? Jā, mums šodien pavakar ir treniņš tieši. Vēl uz vēl citu treniņu esmu bijusi uz TRX un presi, esmu bijusi vienkārši uz fizisko sagatavotību, uz pilotēm, un šodien būs vesela mugura. Jā. Redzēt, kā man tur jās, bet nu, man jau paliek, nu, ne, nav tā, ka man paliek vieglāk, bet es sāku aprast ar to, ka man ir grūti kaut kā tā laikam. Mazīgs čūbirs, jā, trešo dienu no vietas ir tāds bišķiņ čīkstuli, pīkstulīts, jo maz tāpēc kārā ir karsts, un viņiem vispār bērniem tā termoregulācija, man liekas, nav nostiprinājušies, vai kas ar viņiem ir, es nezinu. Un tāpēc viņi tā vienkārši čīkst bišķiņ. Bet es arī čīkstu. Tā kā, viss normāli. Man liekas, ka man tādās čīkst, tāpēc, ka vienkārši grib, lai viņai uzmanību pievērš. Jā, jā. Šis visticamāk būs mūsu dārgākais gājiens kino ever. Clickbait, thumbnail action. Es nojautu, pumpi varētu būt dārgi, bet nekad tik dārgi. Labi gan jau, kad varbūt citiem neliksies dārgi. Salīt, rīt, nē, kad tas ir trešdien. Mēs nedēļ nevarēsim popcornu ēst. Kopjoks. Mēs esam iztērējuši budžeti, jo. To nevar. Bet es paņēmu visu vienkāršāko, kas tur bija. Tas ir no Nukas. Jā, un tas, kas gribēja īsmā arī no Nukas, jo viņiem parasti ir vislabākie visi uzgaļi un pudeles un pareizie. Nu, redzīt, pudelēm pareizie tie uzgaļīši, lai pēc tam bērniņš var zīst viņu un viņam nevainītos snebet, tā kā nebojāt viņu sako dienu tādā garā. Bet, jā, 45 eiro. Par ko? Par to, ka tu vienkārši, un šitas ir manuālais, tur bija elektriskais par 156. Bet jā. Nu ko, redzēsim, kā es varēšu, ne, bet spēšu viņu izmantot. Citreiz tā pareiķina, man saprotam, ka lētāk ir iet pāris pusdienu piedāvājumu. Citur, tīpaši ir mūsu pusdienas mājās iekļās gaļu un piedavās kaut ko fēnu, nevis tikai rīsus vai, es nezinu, makarons vai vēl kaut ko. Tāpēc mēs šodien esam uz Austru, pusdienu piedāvājumā uz Austru. Jā, un zini, kāds varētu būt dienas jautājums viņiem, kur ir labākais pusdienu piedāvājums Rīgā? Jā, bet no, nevis Vecrīgā, bet tā kā tieši centrā kaut kur. Jā. Jo mēs varam netikt līdz Vecrīgai, ejot ar Matildu no mājām. Droši vien no tādām hipsterīgajām vietām, nevis tur vienkārši kaut kāda LSPA. Jā, nu tur. Tas mums neimši neinteresē arī, jā. Lai tas vingro sev. Būs vēl karsts ir? Normāli pirts. Īstenībā forši tā kā ēdu un svīsti, kā šā laikā svarā nepiedrīt. Protams, pirmo ēdienu aizmirst nofilmēt, bet man bija vistas karīs ar rīsiem un salātiņiem. Un Gustavam bija gazpāčo zupiņu ar tādu nedarbu albišķīgu. Nē, tā bija daustiņu.
kā konstiķi, jā. Un otrajā gustavam ir salāti. Ar riekstiem. Ko taisa uz salāti, tad ir zemes riekstis. Tu viņam ir zemes riekstis, teču. Acis uz kātiņiem. Jā, man otrajā ir čijā pudiņš. Šis tās ļoti šķīdrs, ja godīgi, bet nu, redzēs, kas tur ir iekšā. Ir rakstīts, ka ar karamelizētiem banāniem. Jā. Ja tās garšas labi kombinējās, bet vienkārši es nezinu, vai man patīk tās garšas. Jā. Kā viss tas garnēks, šitas te cēpums, es nezinu, čips. Kas ir čips. Viņš perfekti iet ar šitām garšām, tur tas riekstīgums, tur burgāni kaut kādi, soja vai kas tur ir. Viss baigi labi, bet nu, nekad dzīvē nekas tāds savās. Ir tīk kārsts, vienkārši es domāju par līšanas ar galvu, jo man liekas, tā ir vienīgā vieta, kur šeit varētu būt vēsāks. Vai jums ir tikai viens sakāms, jā? Šajā karstajā laikā atcerties dzert ūdeni, draugi. Dzert ūdeni, nedzert cukuru ūdeni. Ūdens jums palīdzēs izdzīvot šos karstos laikapstākļus. Jā. Šits nestrādā vismaz. Vai to brīdi, kad tu iznāks no telpas, kurā tu svīsti vienkārši nenormāli, tā ka man tecēja viss pa vēderu un muguru. Un tu iznāc ārā. Un ārā nav nekas īteni labāks. Matilda nabuks arī sasvīdus galīgi bija ratiņos. Un mēs viņu domājam izģērbt pliku un palaist birthday sūtā. Bet jā, tātad mēs bijām Austrā. Uz pusdienu piedēmu maksā 5 eiro. Tas ir tad, ja tu ņem divus no 4 ēdieniem. Tur vienmēr ir zupa, salāti, pamatēdienas un saldēs. Es ņēmu pamatēdienu un saldogus, es ņēmu zupu un salāks. Un abi divi maksā katrs pa 5 eiro. Nu, tā kā tā ļoti garšīgi ir Gustavam, gan bija ļoti weird salāti, bet... Jā, bet... Man nebija neēdami, ja? Jā, bija ok. Nu jā, tagad mēs maziņu bišķiņ vēl paturam uz atraudziņu un ejam mājās lēnām. Nu jā, bet nav tā, ka mēs katru dienu... Vispār tā nav, ka mēs ejam ļoti bieži ārā ēst. Vienkārši ir reizes, ka mums negribas taikīt un ka mēs saprotam, ka vienkārši īstumā būs arī lētāk, ja mēs iesim. Bet šodien, tā ir šī divas dienas pēc tā, ko jūs redzējāt iepriekš, mēs taisījām mājās ēst. Un es izvēlēju Jamie Olivera receptes. Un es nerādīšu, kā es taisīju to. Es parādīju, ielikšu apakšā, tad iepraksts, kas ītē tās receptes. Bet jā, un šis ir tas, kas mums sanāca. Jamie Olivera receptes makaroni ar pastu. Es ielikšu... Jūs redzat čūbīt dibanu kājas. Es ielikšu recepti apakšā aprakstu kastītē. Ready? Wow! Wow, liec kalniņa blakājums. Čā, Matilda! Klaps, mažu! Matilda! Krāniņa makaroni? Jā, krāniņa makaroni. Nē, es Matildai tāds nedošu. Tu jau nav jēdā. Karstais tuncis. Un saldajā. Ir šokolādes mus. Kas arī ir Jamie Olivera recepta. Oh my. Bet bišķiņ manā izpildījumā, jo... Es negribēju likt ķiršs smilkās un negaršot ķirš kompots kaut kāds iekšā vēl. Jā. Nezinu, kas ir šitās ogas latviski sauc. Kazens. Kazens. Tas vienkārši, jā. Es dievinu kazens. Nezinu, vai garšu viņas labi kopā. Es dievinu kazens un šokolādu. Šis labs? Viņš tik... kakaoīgs ir. Kakaoīgs? Bet ir labs, nav vajag. Motobēni, gustozu. Viņš nepaspēja gan vajag sacietēt. Tiamo bella. Mi amore. Nu jā, un es vispār centīšos kaut kādas vairākas receptes likt lejā aprakstu kastītē arī, un no kurienes viņas ņēmu, un vai tās ir mūsu paši izdomātas, vai kā, jo ļoti daudz jautā vienmēr, kā jūs to uztaisījāt, kur ir recepte, un tā. Jā, nu bieži ir tikai tā, ka mēs esam to taisījuši, mēram, sametot visu, kas mājās ir, un tad
Kāda bija recepte? Īsti nezinu. Mums vienmēr ir problēmas izdomāt, ko ēst vakariņās. Pusdienās jā, vēl mēs kaut ko izdomājam, bet ko ēst vakariņās? Ja vakariņās nekad negribas neko tādu lielu un smagu, bet arī negribas apēst vienkārši, es nezinu, vienu maizīti. Gribas kaut ko interesantu uztaisīt. Un jā, kas ir jūsu iemīļotākais ēdiens vakariņās? Paldies, ka skatījies. Līdz nākamajai reizei. Čau!